Šīs dienas lozungs no vecās derības ir Ezras grāmatas 3. Nodaļas 11. Pants. Viņi dziedāja, slavēdami un pateikdamies kungam, ka viņš ir labs un viņa žēlastība ir mūžīga. Debes Tēvs, kas ir šie Ezras grāmatā aprakstītie ļaudis, kuri ir spējīgi dziedāt, tevi slavēt un tev pateikties, ka tu esi labs un tava žēlastība ir mūžīga? Šajās dienās, kad pasaulē pamazām aizvien vairāk atklājas kara šausmas un noziegumi, kas ir pastrādāti pret Ukrainas ļaudīm, mēs gribam zināt un saprast, vai vispār šajā pasaulē ir atlicis kaut kas, par ko var priecāties, par ko var Tevi, Dievs, slavēt un Tev pateikties. Diemžēl, aizvien vairāk sāk likties, ka šobrīd prieks ir iespējams vien tad, ja cilvēks ir izolēts vainu no realitātes vai pats no savas sirdsapziņas. Par laimi, Ezras grāmatā aprakstītie ļaudis ir piemērs tam, ka ir iespējams arī trešais ceļš. Realitāti pieņemt, zaudējumus izsērot un piedzīvot dziļu pateicību. Jo šīs dienas lozungs apraksta izredzētās tautas trimdiniekus, kas pēc Jeruzālemes okupācijas un izpostīšanas bija atgriezušies pilsētā, lai atjaunotu templi. Kā vēstīja Ezras grāmata, kad celtnieki lika kunga nama pamatus, priesteri savos tērpos un ar taurēm un levīti Āsāfa dēli ar cimboliem nostājās slavēt kungu, kā bija norādījis Izraēla ķēniņš Dāvids. Viņi dziedāja, slavēdami un pateikdamies kungam, ka viņš ir labs un viņa žēlastība pār Izraēlu ir mūžīga. Taču notika vēl kaut kas vēl svarīgāks. Daudz veci vīri, priesteri, levīti, un tēvu namu galvenie, kas bija redzējuši pirmo templi, lēja asaras un skaļi raudāja, kad lika pamatu šim templim, bet daudzi gavilēja priecīgās balsīs. Ļaudis neatšķīra gavilis no asarām. Tauta gavilēja tik vareni, ka bija dzirdams jo tālu. Jā, ķēniņš Salmans reiz sacīja, ka katrai lietai ir savs nolikts laiks, un cita starpā savs laiks raudāt un savs laiks smieties, savs laiks sērot un savs laiks diet. Taču izskatās, ka ir dzīvē brīži, kad tas notiek un tam ir jāļauj notikt vienlaicīgi, nešķirojot gavilas no asarām. Ir jāraud par to postu un tām šausmām, ko pārdzīvoja un turpina pārdzīvot Ukrainas ļaudis. Un vienlaikus ir jāpriecājas par katru atbrīvoto ciemu un pilsētu, par katru izglābto cilvēku.
gluži kā apustuls Pāvils, rakstīja romiešiem. Priecājieties līdz ar priecīgajiem, raudiet ar tiem, kas raud. To nozīmē līdzjūtība un līdzcietība. Un tās šajās dienās vajadzēs ļoti daudz. Tāpat kā savaldību un prāta skaidrību. Lai dusmās un sašutumā nenodarītu pāri kādam, kurš to nav pelnījis. Kungs palīdz mums koncentrēties uz to, kā varam atbalstīt tos, kam vajadzīga palīdzība. Kā varam pažēlot tos, kam vajadzīga līdzjūtība. Kā varam stiprināt tos, kam vajadzīgs iedrošinājums. Bet vienlaikus arī lūdzam pēc taisnas tiesas pār okupantiem, varmākām un ļaundariem, kas vēršas pret neaizsargātajiem Ukrainas iedzīvotājiem. Debes Tēvs, posta un iznīcības izplatīšanās ir jāaptur, jāapstādina. Tāpat kā dažreiz nevar un nevajag atšķirt asaras no gavilēm, tā arī līdzcietība nav šķirama no drosmes un apņemšanās iestāties par taisnību. Tādēļ varam vien lūgt, Kungs, dod rast labākos risinājumus un sniedz pasargāšanu visiem, kam tā ir nepieciešama – Latvijā, Ukrainā, visā pasaulē. Arī šajā dienā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.